Mēs iesākām trešo daļu ar tādu kārtīgu enerģijas lādiņu. Es jūtu šeit to enerģiju. Bet par nopietnām lietām, par dzīvi. Kādu laiku atpakaļ sēņojot mežā, es skrēju pakaļ tādiem kārdinošiem apšu kundziņiem un apmaldījos. Man līdzi bija mana mazā krustmeita, kura tās klusiņām steverēja līdzi, un tad vienā brīdī viņa man pavaicāja: Unīt, vai mēs izdzīvosim? Es mierināju mazo, bet tajā pašā laikā ar šausmām domāju, ka man nav ne mazākās nojausmas, kā no šī meža izkļūt. Un patiesībā mēs arī dzīvē mēdzam apmaldīties. Nevelti mēdz teikt, jo dziļāk mežā, jo vairāk koku. Iedomājamies sevi šajā tumšajā meža biezoknī, kad lai tu uz kuru pusi gribētu iet, visur ir strupceļš. Kādas sajūtas tevi pārņemtu? Bailes, bezspēcība, tāda nolemtība. Es šādās sajūtās nodzīvoju vairāk kā 10 savus dzīves gadus. Un man zemākais kritiens bija kritiens vārda vistiešākajā nozīmē ar sevi pret asfaltu, samiksējot alkoholu ar antidepresantiem. Iemesls tam bija līdzatkarīgas attiecības. Kad tu dzīvo otra cilvēka dzīvi, kad tu esi atkarīga no otra cilvēka garstāvokļa, no viņa ieradumiem, īpaši jau sliktajiem. Es atceros tās garās naktu stundas, kad es sēdēju uz loga palodzes, gaidot, kad mans vīrs pārnāks mājās pēc kārtējās dēkas. Tu tā nespēji dzīvot, bet tu nespēji arī aiziet. Tā vietā es atriebos, pati uzsāku dēku. Es domāju, ka tas palīdzēs. Un vispār es cerēju, ka viss atrisināsies pats no sevis. Tajā pašā laikā sāka brukt arī mana karjera. Es biju aizgājis no darba Latvijas televīzijā, man ievēlēja radio un televīzijas padomē. Tur bija vien pāris reizes nedēļā jātiekās, un man bija daudz brīvā laika. Bet es šo laiku neizmantoju, lai augtu un attīstītos. Es šo laiku izmantoju, lai sevi grautu. Es metos iekšā ballīšu virpulī. Tur ir ļoti jautri. Alkohols bija brīnišķīga anestēzija visām manām problēmām. Vispār ne par ko nebija jādomā. Es ļoti, ļoti kopu savu ārieni, bet tajā pašā laikā es nespēju pieņemt sevi un savu ķermeni. Es svēru kādus 50 kg, bet pamanījos aizdoties pie plastikas ķirurga, lai viņš man atsūta celulītu. Ārsts bija ļoti izbrīnīts un aizsūtīja man mājās. Jo zemāka bija mana pašapziņa, jo es lielāku vērību piegriezu ārienei. Es atceros, bija tāda epizode. Es braucu savā smalkajā Porsche kabrioletā, tā nevērīgi uz blakus sēdētāja sola uzmetusi smalko Louis Vuitton somu, plīvojiet blondajiem, pieaudzētajiem matiem, vizinos pa pilsētu un nesaprotu, kāpēc cilvēks manī skatās. Kas ar mani nav kārtībā? Pirmā doma tāda. Pēc tam, pareizi. Es taču pirms pāris dienām mašīnai uzsitu disku, tur tāda neliela tāda buktīte. Viņi visi skatās uz mani ar nosodījumu, ka es varu braukt ar tādu riepu, tieši tik augsta. Pēdiņās bija mana pašapziņa. Tā es savā tādā sevis iestudētā teātra izrādē kādu laiku turpināju dzīvot un izlikos, ka viss ir pilnīgā kārtībā. Līdz es uzzināju, ka manam vīram ir dēka ar manu tā laika draudzeni. Anonīmas mīļākās es laikam spēju pieņemt,
bet šo gan ne. Pie tam tur jau viss sāka palikt nopietni. Un vienu dienu, atgriežoties mājās, es redzēju, ka vīrs bija noņēmis laulības gredzenu, uzlicis to uz komodas. Es sabruku. Es zvanīju savai draudzenei, kurai vīrs bija ārsts, un viņa man iekārtoja Vaiva rehabilitācijas klīnikā. Pēc pāris nedēļām klīnikā, kur man izrakstīja nervu zāles, es pat taisno devos uz kārtējo ballīti, samiksēju alkoholu ar nervu zālēm, un man pazuda filma. Es attapos guļot ar seju uz asfalta. Kreisā sejas puse viss bija asinīs, mutēs tāda sāļa garša no pārsitās lūpas, par ko man līdz šai baltai dienai atgādina rētas uz virslūpas, kuras vasarā neiedeg. Vai jūs domājat, ka man tas bija tāds stop signāls, ka gan viss, jāsāk rīkoties, jāmaina kaut kas? Nē. Es atgriezos mājās pie vīra, jo viņš taču man paņēma atpakaļ. Es taču biju cietēja, es biju upuris. Beidzot mani kāds varēja pažēlot. Pati sev arī to starp. Tikai šeit, šobrīd daloties ar jums, es saprotu to līdzatkarīgo attiecību postu. Tas ir kā narkotikas, tu gribi no viņām atbrīvoties, bet tu nespēji. Līdzatkarīgs cilvēks dzīvo nepārtrauktās bailēs. Es biju sev iekodējusi, ka, ja es izšķiršos, es visu mūžu palikšu viena, mani nekad neviens nemīlēs, es zaudēšu savu materiālo nodrošinājumu un, īsāk sakot, nekas man neizdosies. Nekas es nebūšu. Tā es kādu laiku turpināju dzīvot, melojot sev, izliekoties, ka viss ir kārtībā. Līdz mana rūpīgi koptā fasāde, kura jau bija sapuvusi no iekšienes, kā tāds kāršu namiņš sabruka 2008. gadā līdz ar finanšu krīzi. Un tad es zaudēju visu. Vīru, māju, smalko kabrioletu, jebkādu finansiālu nodrošinājumu, paliku viena ar savu dēlu, kurš bija tīņu vecumā. Tas nebija mans zemākais posms. Tas bija vēl dziļāk. Tā bija bedre, kuru es pati sev biju izrakusi. Un tagad man pienāca laiks sākt no tās kārpīties ārā. Kā man tas izdevās? Solīt pa solītim, strādājot ar sevi, daudz strādājot ar sevi. Un es šo pieredzi esmu apkopojusi tādās dzīves garšas receptēs, ar kurām es šodien padalīšos. Tās ir palīdzējušas man un varbūt noderēs arī kādai no jums. Es ļoti ilgi visā vainoju savu vīru. Bet patiesībā es jau nebiju labāka. Un galu galā man bija izvēle aiziet. Pēc tam es vainoju sevi par to, ka es esmu izšķiedusi savus labākos dzīves gadus. Man pagāja kāds laiks, kamēr es tā pa īstam piedevu, bet tikai tad sākās mana atvesaļošanās. Un kamēr mēs nepiedodam un neatlaižam, dzīvē nekas nenotiks. Kaut kas varbūt notiks, bet viss tāpat buksēs. Ir ļoti labi, ka mēs ar partneri skatāmies vienā virzienā un ir brīnišķīgi, ka mums ir kopīgi mērķi, bet ir jābūt katram savam mērķim. Man visgrūtāk bija izkāpt no tās upura lomas un atbrīvoties no tiem vecajiem ieradumiem. Bija tāda epizode attiecību sākumā ar manu tagadējo vīru Gaiti, kad es uzrīkoju tādu scēnu. Tas man bija tā ierasts, tā skaļi aizcirs durvis.
Es aizcirtu tās durvis, izskrēju ārā uz ielas, tur sniegs, es bez virsdrēbēm, un pats trakākais, ka neviens neskrien pakaļ. Kaut ko darīt, nāku apakaļ. Ko šis sēž dīvānā, skatās televizoru, it kā nekas nebūtu noticis. Nē, paldies vispār. Tā bija mana pēdējā drāma. Es sapratu, ka mani vecie paterni, mani ieradumi nestrādā, man ir jāmainās, un man ir beidzot jāsāk iet pašai savs dzīves ceļš. Tad, kad mēs esam pārmaiņu posmā, ir ļoti svarīgi nodefinēt to savu jauno es un viņu tā kā nodalīt no tā vecā. Un uzdot jautājumu, ko es no šī jaunā es vēlos un kas ir manas stiprās puses, kas man šajā dzīves periodā var palīdzēt. Es atgriezos žurnālistikā, es to mācēju. Un man šis darbs vienmēr ir ļoti paticis, un es beidzot uz darbu atkal gāju ar prieku. Tajā laikā es dzīvoju pie krustmātes, bet es ļoti gribēju savu vietu. Īsti nevarēju atļauties, bet noriskēju un noīrēju savu dzīvokli. Un jūs ziniet, tiklīdz es to izdarīju, man atnāca darba piedāvājums no Briseles ar milzīgu algu. Un kopš tā laika es saprotu, ka tiklīdz tu spērsi pirmo soli, tiklīdz tu sāksi rīkoties, tā dzīve tev piedāvās iespējas. Ticiet man, pārbaudīt uz savas ādas. Kad sieviete paliek viena, tas viņai ir brīnišķīgs laiks, lai izmēģinātu kaut ko jaunu. Drīkst arī kļūdīties. Jo no kļūdām jau mēs tiešām mācāmies, un patiesībā kļūdas ir tās, kuras parāda, vai man tas vispār patiesībā ir vajadzīgs. Eksperimentēt drīkst arī ar vīriešiem. Man tā bija diezgan vērtīga pieredze. Ļoti daudz, kas tika piedzīvots. Par to citreiz. Bet es vismaz sapratu, ko es nevēlos. Tas ir ļoti svarīgi, starp citu. Tā kā tas tas princis tai baltajā zirgā, tā arī pie manis vēl joprojām nejāja. Tad es domāju, labi, visi beigšu tur vizualizēt kaut kādus vīriešus. Tā kā priekš sevis nodefinēšu to sajūtu, ko es vēlos no attiecībām. Un priekš manis tā bija harmonija. Ņemot vērā visu to haosu, kas iepriekš bija manā dzīvē. Un tad es satiku savu tagadējo vīru. Viņš jau mani bija agrāk, protams, kaut kur ievērojis. Tā mēs esam bijuši pat vienos pasākumos, bet es viņam nepievērsu uzmanību, jo viņš nebija mans tips. Un labi, ka tā. Jo viss jau notiek tad, kad tam ir jānotiek īstajā laikā. Un starp citu, mēs ļoti bieži gaidām tos prinčus, bet der uzdot jautājumu, vai tad es esmu tā princese? Un vispār, vai es esmu tam princim gatava? Ticība sev ir kā sāls un pipari, kas piešķir dzīvei garšu. Ir ļoti svarīgi noticēt savai spējai mainīties. Un kad mēs sākam mainīties, tad parādās arī pārliecība. Tā kā mana pašapziņa bija jālasa kā tādas drumslas, tad, protams, ka ar ticību sev man bija ļoti slikti līdz vienam brīdim. Un proti, es nejauši nokļuvu Rīgas cirka skolā un ieinteresējos par roku stājas nodarbību. Man likās, ka man ir ļoti vājas rokas, bet es gribēju izmēģināt. Un jau pirmajā nodarbībā, kad es uzzināju tehniku, man tas izdevās. Tiesa pie sienas, bet ar to man pilnīgi pietika, lai saprastu, ka viss ir galvā. Tās nav rokas, tās ir bailes, kas man traucē nostāties uz šīm te rokām. Mums ļoti gribās visu kontrolēt, visu paredzēt, bet, diemžēl, tas nav iespējams. Mani nomierina teiciens, ka viss notiks, kā tam ir jānotiek. Visas lietas sākas, ir un beidzas. Un ja mēs to apzināmies, ka visam reiz pienāks beigas, tad mums ir
lielāka iespēja izbaudīt to, kas mums ir šobrīd. Izbaudīt, ļauties un pateikties par to, kas mums ir. Ļaušanās vispār ir kā tāda 5. dzīves garša, umami. To ir neiespējami nodefinēt, bet tieši tā padara mūsu dzīvi unikālu. Jūs ziniet, es no tā meža toreiz atradu izeju, un es esmu izlauzusies arī no sava dzīves biezokņa. Es apprecējos īsi pirms savas 50. dzimšanas dienas. Mēdī toreiz rakstīja, paspēja apprecēties līdz 50. Paldies! Jā, un man neviena no tām bailēm, par kur es runāju iepriekš, nav piepildījusies. Man ir mīlošs vīrs, man apkārt ir brīnišķīgi cilvēki. Es beidzot varu pateikt, ka es sevi mīlu, un man ir ārkārtīgi liels prieks būt šeit šodien kopā ar jums un dalīties. Un mans novēlējums ir vienmēr atcerēties, ka nekad nav par vēlu sākt. Nekad nav par vēlu mainīties, lai sāktu dzīvot tādu dzīvi, kādu mēs vēlamies. Jo mēs esam izdzīvotājs, vai ne? Un mēs taču izdzīvosim. Paldies! Paldies!